Sūtam Ukrainai Latvijā ražotos lāčplēšus, FPV dronus, kas pilnībā nokomplektēti. Ukrainā būs tikai jāpievieno munīcija, un tie varēs doties kaujā. Viena drona izmaksas bijušas ap 1000 eiro. Un Ukrainas vēstnieks, sakot paldies Latvijai, jau zina, kā saviem tautiešiem izstāstīs, kas ir latviešu eposa varonas lāčplēs. Viņš to salīdzina ar šo vēstniecības gleznā redzamo tēlu. Tas ir viens no visslavenākajiem kozakiem Ukrainas vēsturē. Krievi ar vien vēl no viņa baidās. Tas ir Ivans Sirko. Saskaņā ar vēsturi viņš nav zaudējis nevienu kauju. Tādēļ mums tas arī stāv te pie vēstniecības ieejas. Tāds spēcīgs un nikns. Rotāt ar lāčplēšu ausīm tie gan ir tikai prezentācijas laikā un cīņā, protams, dosies bez šādas parādes formas, taču tie ir jaudīgi tik un tā. Katra izglābta Ukraiņu dzīvība un katra likvidēta ienaidnieka dzīvība ir svarīga Latvijai, lai labi lido. Lai labi lido un lai labi trāp. Ziedojuma konts joprojām ir atvērts un īpaši svarīgi, ka Ukraina frontē pie Kramatorskas saņems dronu papildinājumu no Latvijas tieši tagad. Mēs redzam, ka pasaulē notiek ļoti daudz paralēli svarīgi notikumi, gan kara darbība, gan vēlēšanas, un Ukrainas lieta ir mazliet aizēnota. Un tāpēc mums kaimiņiem, tiem, kas ir vistuvākie un arī vēsturiski saprot, ir pat morāls pienākums visu laiku atgādināt un palīdzēt. Un tā kā es teiktu, ka mūsu sabiedrība to saprot, apzinās, un ziedojums mēs saņemam katru dienu. Protams, mēs gribētu vairāk un ātrāk, bet vienalga liels paldies. No Latvijā ražotajiem droniem Irsis un Lāčplēsis kopumā Ukraina jau būs saņēmusi vairāk nekā 300 saziedoto kaujas aparātu. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.